Re, viss ēters ir te! Šī ir svētku diena, Latvijas uzvaras diena. Karavīri, kas izcīnīja uzvaru, lika pamatu neatkarīgai Latvijai, tādai, kādā dzīvojam šodien. Šī diena ir jāsvin un jāgodina kritušie, kuri mūsu brīvību cīnīja ar savām asinīm. Tā norāda valsts augstākās amatpersonas, noliekot ziedus gan brāļu kapos, gan pie brīvības pieminekļa. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Svinīgā gājienā kapelāna pavadībā valsts augstākās amatpersonas lāčplēša dienu iesāk brāļu kapos godinot cilvēkus, kuri savu dzīvību atdeva, izcīnot Latvijai neatkarību. Svinīgā ziedu nolikšana notiek klusējot Nacionālo bruņoto spēku orķestra izpildītās mūzikas pavadījumā, vienīgo vārdu teikšanu atvēlot kapelānam. Mūžīgo mieru dod kritušiem karavīriem kungs un mūžīgā gaisma Latvijai viņiem. Taču šī nav sēru diena. Visai Latvijai šī ir uzvaras diena, tā norāda Nacionālo bruņoto spēku komandieris, kurš aicina lāčplēša dienu svinēt. Es domāju, ka te dominē cerība uz nākotni, te dominē tas prieks, kādā veidā mēs šodien šeit dzīvojam. Mēs taču dzīvojam mierā, salīdziniet, ka pavisam netālu Ukrainā cilvēki iet bojā un notiek karš. Tāpēc mums īstenībā ir jāpriecājas. Un es domāju, ka lielākā daļa mūsu sabiedrības Latvijā priecājas par šo dienu. Arī valsts prezidents uzsver, mēs godinām karavīrus, kuri atbrīvoja Latviju, taču arī šodien brīvā un neatkarīgā Latvija ir jāsargā, un mēs varam paļauties uz mūsu karavīriem. Mūsu armija, mūsu bruņotie spēki ir vieni no kvalitatīvākajiem, labākajiem NATO kopumā. To es varu droši apgalvot, un šodien mēs esam kopā ar mūsu bruņotajiem spēkiem, jo tas ir tas pamats, kādēļ mēs varam teikt, ka Latvija ir droša, un kopā mēs ceļām šo valsti. Svinīgo ceremoniju vērot ieradušies gan lieli, gan mazi. Dienu lieliski, prezidentu ieraudzīt, sarokoties ar amatpersonām lieliski. Atzīmēt pašu lāčplēšu dienu arī. Tā ir mūsu skolas tradīcija. Jā. Es nemazgāšu roku. Kurš tevi pasveicināja? Kariņš. Kariņš. Rīgas mērs, man liekas. Mēs piekāpjam pats vienmēr, kad esam izrunājuši visu par lāčplēša dienu, par Latvijas armijas uzvaru par Bermontu. Vienmēr mēs braucam uz brāļu kapiem, noliekam svecītes. Svētku pasākumi šodien turpinās daudz viet Latvijā. Arī pie brīvības pieminekļa notiek svinīgā godasardzes maiņa. Sardzes uļos! Marš! Lāčplēša dienā tiek godināti tie, kas deva pamatu neatkarīgai Latvijai, un šodien to mācās darīt arī bērnu dārznieki. Zanda Ozola Balode, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.